Jēkabpiliešu, kuriem ir tiesības izpirkt īres dzīvokļus, no pašvaldības saņēmuši vēstules, kurās pausts aicinājums privatizēt dzīvojamās telpas. Iedzīvotājiem radušās bažas, vai pašvaldība viņus neizliks no dzīvokļa, viņi to neiegādāsies savā īpašumā. Daudziem nav tādu līdzekļu, lai dzīvokli iegādātos, pat ar iespēju pirkumu summu maksāt pa daļām. Un vairāk Vidus Daugavas televīzija. Irēnas kundze īrē divistabu dzīvokli, kurā dzīvo kopā ar meitu. Pašvaldības vēstule, kas atgādina par tiesībām dzīvokli privatizēt, kundzei sagādājusi uztraukumu, jo tajā tiek izteikts brīdinājums, ka turpmāk īres līgumi būs ar noteiktu termiņu, un ka beidzoties līguma termiņam, īrniekam būs pienākums atbrīvot dzīvojamo telpu, ja vien ar izīrētāju nebūs noslēgts jauns līgums. Pēkšņi tu saņem tādu vēstuli, ka tu esi godīgi maksājis un tev draud nemest ārā uz kādu pamatu. Es esmu šajā mājā nocīvojis 19 gadus. Tāds iespējas ir, vai ne, ka tev draud, ka tu nepirks to dzīvokli, tad tev ņems un izmetīs ārā. Bet, padomāju, ir loģiski, ka kāda naudas var nopirkt kādu dzīvokli. Ar to savu pensiju meitas aug. Un aizdevumu man neviens mūžam nedos. Jēkabpils pilsētas pašvaldības vēstules saņēmuši tie, kuri īres līgumu noslēguši laikā līdz 2001. Gada beigām, jo viņiem ir tiesības dzīvokli izpirkt. Pašvaldība skaidro, ka šādas vēstules izsūtījusi ar mērķi informēt īrniekus par gaidāmajām pārmaiņām, kas paredzētas jaunajā dzīvojamo telpu īres līguma projektā, vienlaikus atgādinot par iespējām dzīvokli izpirkt. Izmaiņas valsts normatīvajos aktos paredz plašākas tiesības dzīvokļu īpašniekiem. Tie īrnieki, kuri godprātīgi maksās par īri, par komunālajiem pakalpojumiem, nekādu problēmu nebūs. Bet, ja īrnieks nemaksās par saņemtajiem pakalpojumiem, īpašnieks varēs ātrāk veikt darbības, lai ar īrnieku kaut kādā veidā to viņu ietekmētu. Tātad tos, kuri kārtīgi maksā par īri un komunālajiem pakalpojumiem, no dzīvokļa laukā neliks, sola pašvaldība. Tikmēr Jēkabpils pensionāru apvienība sasaiste saskaras ar neizpratni daudzu pensionāru vidū. Tas liecina, ka šis jautājums iedzīvotājiem nav pietiekami saprotami izskaidrots. Veciem cilvēkiem ir jārunā un jāizskaidro viņiem saprotami, lai viņi nebaidās, ka viņi tiks iznikti. Es domāju, ka ir pašvaldību iestādēm arī šiem SIJA visiem, lai ar cilvēkiem vairāk komunicēt, izskaidrotu. Lai viņi saprotu un lai nav jābaidās. Jauno dzīvojamo telpu īres likuma projektu Saeima pieņēmusi pirmajā lasījumā. Lai tas stātos spēkā, Saeimai tas vēl jāpieņem otrajā un trešajā lasījumā. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidus Daugavas televīzija.